Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 11. Nodaļā. Kad tie tuvojās Jeruzālemei, Betfāgei un Betānijai pie Olīvu kalna, viņš sūtīja divus savus mācekļus un tiem sacīja: dodieties uz ciemu, kas jūsu priekšā. Tur iegājuši jūs tūlīt atradīsit piesietu ēzelīti, uz kura vēl neviens cilvēks nav sēdējis. Atraisiet to un vediet šurp. Ja kāds jums jautās, kādēļ jūs tā darāt, tad sakiet: kungam to vajag, un tūlīt viņš to atsūtīs atpakaļ. Un tie aizgāja un atrada ēzelīti piesietu ārā pie durvīm un to atraisīja. Kādi no tiem, kas tur stāvēja, viņam jautāja: ko jūs darāt, kādēļ jūs atraisāt ēzelīti? Un viņi atbildēja, kā Jēzus tiem bija teicis, un tie viņus atlaida. Tie atveda ēzelīti pie Jēzus, uzsedza tam savas drēbes, un viņš sēdās tam virsū. Un daudz izklāja uz ceļa savas drēbes, bet citi koku zarus, ko bija nocirtuši laukos. Un tie, kas gāja pa priekšu, un tie, kas sekoja, kliedza: Ozjanna, lai slavēts, kas nāk kunga vārdā, lai slavēta mūsu tēva Dāvida valstība, kas tuvojas, Ozjanna augstībā. Jēzus iegāja Jeruzālemē, templī, un kad viņš visu bija aplūkojis un bija jau vakara stunda, viņš ar tiem 12 aizgāja uz Betāniju. Tā kunga evaņģēlijs. Dabas Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pirms mēs ķeramies klāt pie šodienas Bībeles teksta un mēģinām saprast tajā rakstītā jēgu un nozīmi, gribu pievērst jūsu uzmanību tam, caur cik dažādiem un atšķirīgiem filtriem tieši šodien šo tekstu ir iespējams uzlūkot. Tā nu ir sakritis, ka baznīcas gada ietvaros šodien ir palmu jeb pūpols svētdiena, kas ievada klusās nedēļas dramatiskos notikumus Jēzus dzīvē. Laicīgajā kalendārā šodien 25. Martā mēs pieminam komunistiskā genocīda upurus, īpaši 1949. Gadā izsūtītos, bet mūsu draudzē šodien ir iesvētības, respektīvi jaunu draudzes locekļu uzņemšanu, jaunu cilvēku pievienošanās draudzē. Tam visam pa vidu vēl arī pats Bībeles teksts, kura tapšanas brīdī nebija vēl nekādas pūpolsvētdienas, nebija deportēto piemiņas dienas, nebija iesvētību, nemaz nerunājot par mūsu katra personīgo dzīves situāciju, kas neapšaubā mūs iespaidoja kreiz, kad mēs lasām Bībeli. Lūk, līdz ar to parādās nopietns jautājums: vai Bībeles tekstu vispār ir iespējams izlasīt un izprast neitrāli un objektīvi, distancējoties no konkrētajiem apstākļiem, kādos mēs atrodamies? Bet varbūt ir tieši otrādi. Varbūt Bībeles vēstījums nekad nav domāts lasīšanai kaut kādā neitrālā un objektīvā veidā. Varbūt Dievs vēlas mūs uzrunāt tieši šajā brīdī, kurā mēs atrodamies, tieši ar tiem vārdiem, kas ir mūsu acu priekšā. Iespējams. Ļoti iespējams. Taču viena lieta gan: lai caur kādiem filtriem
mēs uzlūkotu un lasītu Bībeles stāstus un notikumus? Manuprāt, mums vispirms ir jābūt noteiktai pārliecībai par pamatvēstījumu, par Dieva pamat attieksmi. Jeb pašas Bībeles vārdiem runājot, mums tā ir jālasa ar to pašu garu, ar kādu šie Bībeles teksti ir rakstīti. Jo tikai tad tie mums uzrunās, tikai tad tie iegūs jēgu un nozīmi, lai spētu mūsu dzīves ietekmēt, mainīt un vadīt. Bet vispirms tā tad pats teksts, pats notikums. Ko tajā var pamanīt? Bez tā, ka zinām, šodien ir palmu svētdiena, upuru piemiņas diena un iesvētības. Ko tajā varam ieraudzīt? Pirmkārt, izskatās, ka Jēzus iejāšana Jeruzālemē ēzeļa mugurā ir visnotaļ pārdomāta un plānota rīcība. Tuvējā ciemā izrādās ir kāds saimnieks, ar kuru jau iepriekš ir sarunāts, ka noteiktā brīdī pie viņa atnāks kādi ļaudis, pateiks noteiktu atslēgas frāzi un uz kādu laiku aizņemsies viņa ēzelīti. No tā savukārt var secināt, ka Jēzus zina, ko viņš dara. Viņš zina, kādēļ viņš tieši tā rīkojas. Tā nav tāda spontāna, mirkļa emociju iespaidot rīcību. Jēzus acīm redzot ir domājis par svētkiem. Viņš zina, ka tajā brīdī galvaspilsētā būs daudz ļaužu. Viņš zina, ko tieši ar savu ierašanos viņš šiem cilvēkiem grib pavēstīt. Nu, šodien to zinām arī mēs. Tikai atgādināšu, ka tādu triumfālu svētku gājienu svētku laikā mēdz rīkot arī Romas impērijas vietvaldis Poncijs Pilāts, kurš jāja ar savu kara zirgu, kuru pavadīja bruņoti karavīri. Tieši to ņemot vērā, Jēzus ienāca pilsētā pilnīgi no citas puses, ar pilnīgi citādu vēstījumu. Nevis apliecinot spēku un varu, tādējādi cenšoties cilvēkus, nu tā kā mazliet iebiedēt un turēt distancē, bet tieši otrādi iejājot pilsētā uz ēzelīšu, lai atgādinātu par Dieva tuvošanos, lēnprātībā un pazemībā, tādējādi iedrošinot, uzmundrinot līdz cilvēkus. Tādējādi apliecinot, ka Dieva nolūks nav cilvēkus biedēt, likt viņiem savā priekšā trīcēt un drebēt. Tā varbūt rīkojas augstākā vara, kur pārstāv Pilāts, proti Romas impērija, bet augstākā vara, kuru pārstāv Jēzus, tādā nozīmē nav no šīs pasaules, kā viņš vēlāk Pilātam apliecinās. Dievs cilvēka dzīvē vēlas ienākt tik klusi un mierīgi, cik vien iespējams, radot cilvēkā tik daudz atbrīvojošu prieka un uzticēšanās izjūtas, cik vien iespējams. Vai šis vēstījums, kura izteikšanai Jēzus rūpīgi gatavojās, vai tas tika sadzirdēts? Daļēji. Pūlis uztvēra ideju par alternatīvu. Tas gan. Poncijs Pilāts, kurš pārstāvēja okupācijas vāru un režīmu, viņiem bija jau sen apnicis. Nu, cik vien cilvēks var dzīvot bailēs un neziņā par savu nākotni. Un šeit piepeši Jēzus nāk ar citādāku attieksmi, ar citādākas valstības pasludinājumu. Un tāpēc Oziana, lai slavēts, kas nāk kunga vārdā, lai slavēta mūsu tēva Dāvida valstība, kas tuvojas, Oziana augstībā.
bija sajūta, nu atkal dzīvosim kā vecajos labajos laikos, nu kā toreiz Dāvida laikos. Taču Jēzus nerunāja un nesludināja vecos laikus, vecos labos laikus. Tieši otrādi, viņš raudzījās uz priekšu. Viņš raudzījās, kā beidzot viss varētu mainīties. Nevis, lai atgrieztos kaut kādā pazaudētajā zelta laikmetā, bet lai veidot kaut ko kvalitatīvi jaunu. Vai viņš nezināja, ka netiks līdz galam sadzirdēts? Vai viņš nezināja, ka tiks pārprasts, ka viņa sacītais tiks sagrozīts un skaidrots atbilstoši katra klausītāja paša interesēm? Droši vien zināja, jo nu pats sev un arī saviem mācekļiem taču ik pa laikam atgādināja, ka viņa iesāktais ceļš un misija visticamāk beigsies Jeruzālemē pie krusta. Tā tad zināja. Un tomēr neraugoties ne uz ko, šo ceļu gāja, jo viņā bija pārliecība. Pārliecība, kuru viņš nevarēja paturēt pie sevis. Tā bija viņa pieredze. Pieredze, par kuru viņš bija pārliecināts, ka ja vien cilvēki to varētu piedzīvot tāpat kā viņš, šī pieredze agri vai vēlu mainīs cilvēku dzīves. Dievs ir tēvs. Dievs ir kā mīlošs tēvs. Viņš ir kā tāds tēvs, kuram sāp sirds, ja kāds no viņa bērniem izvēlas doties prom un apgalvo, ka viņam šāda mīlestība nav vajadzīga. Viņš ir tāds tēvs, kurš pieņem atpakaļ ikvienu, kurš vēlas atgriezties mājās un baudīt tēva labvēlību. Viņš ir tāds tēvs, kuram sāp sirds, ja kāds cits no viņa bērniem nesaprot šādu mīlestības plašumu un dziļumu un atsakās šādā mīlestībā būt līdzdalīgs. Lūk, šo savu pārliecību un pieredzi ar Dievu Jēzus stāstīja ne tikai līdzībā par pazudušo dēlu, bet tieši šādu attieksmi Jēzus īstenoja arī savā dzīvē. Tas ir tas pamatvēstījums. Tā ir tā Dieva pamatattieksme, kuru Jēzus ar visu savu dzīvi gribēja cilvēkiem pavēstīt. Un ja nu mēs to esam sapratuši, šo pamatvēstījumu, un tagad nu gribam salikt šim notikumam virsū visādus savus filtrus un visādas savas dzīves personīgās situācijas, tad tomēr šis teksts neko nezaudē no savu vērtīguma, neko nezaudē no savas spējas mūs vest pareizā virzienā. Jo pirmkārt, kā redzējām, Jēzus pauda savu pārliecību pārdomātā, iepriekš jau izplānotā veidā, mēģinādams izteikt savu vēstījumu maksimāli skaļi un skaidri, cik vien viņam pieejamie tēli, simboli un attiecīgi apstākļi to ļāva. Un turklāt viņš to darīja, apzinādamies, ka varētu tikt pārprasts vai nesaprasts. Viņš zināja, ka kādi centīsies viņu ļaunprātīgi izmantot, kādi mēģinās uz viņa rēķina iedzīvoties, kādi vienkārši no viņa novērsīsies, bet vēl citi gribēs viņu iznīcināt. Lai tik un tā paustu savu viedokli, ir jābūt zināmai drosmei. Jo ne visi mums vienmēr piekritīs, ne visi līdzdalīs dzīvē mūsu uzskatus. Un mēs jau zinām, dažkārt ir liels kārdinājums, mieru un savas drošības labad paklusēt,
neizteikties, liek neizcelties, un pat ne kārdinājums, drīzāk tāds izdzīvošanas instinkts to saka priekšā. Taču atturoties no viedokļu paušanas, vienalga baiļu, konjunktūras vai vienaldzības dēļ, mēs pārvēršam pamazām sabiedrību par tādu inertu pelēku masu, kurā vai nu dominē tie skaļākie un agresīvākie, vai arī beigās viss pārvēršas par tādu tā kā purvu, kas klusi un nemanām iesūc un piebeidz jebkuru iniciatīvu, jebkuras izmaiņas. Un manuprāt, viens no secinājumiem, piemēram, šodienas iesvētību kontekstā, ir tāds, ka katram cilvēkam pavisam noteikti ir vērts meklēt un atrast dzīvē savu pārliecību, savus uzskatus, savus vērtības. Un ne tikai atrast, formulēt pašiem priekš sevis, bet nebaidīties savu pārliecību arī paust. Nebaidīties savu pārliecību aizstāvēt un īstenot. Jo redzēt no tā, cik dzīvi, cik aktīvi esam mēs katrs. No tā, cik pārdomāti, apzināti dzīvojam un īstenojam savas pārliecības. No tā ir atkarīgs mūsu kopīgais dzīvīgums un aktivitāte. Vienalga, vai runa būtu par ģimeni, darbu, baznīcu, sabiedrību kopumā, ilgtermiņā nav nekā ļaunāka par vienaldzības purvu. Un tajā pašā laikā, un tas ir otrs filtrs, ar kādu mēs varam paraudzīties uz šodienas Bībeles notikumu, tajā pašā laikā pārliecība no pārliecības atšķiras. Arī 49. gada 25. martā tika īstenota kāda, pirms tam rūpīgi izplānota, rūpīgi pārdomāta pārliecība. Arī toreiz tas bija skaidrs un nepārprotams vēstījums, kam bija jāuzrunā līdz cilvēki. Tikai šeit lūk ir jautājums par pamat izpratni. Kāds gars stāv šāda veida pārliecības? Kāds gars raksta šādu scenāriju, kuri īstenojot tiek iznīcinātas un izkropļotas cilvēku dzīves vairākās paaudzēs? Tas noteikti nav gars, kādu Jēzus bija saņēmis no Dieva un kādu vēlējās līdzdalīt cilvēkiem. Mēs zinām, Jēzus nereizi vien ļoti konkrēti atsaucās uz pravieša Jesajas pravietojumu, lai skaidri apliecinātu, kādu tieši pieredzi attiecībās ar Dievu viņš vēlas cilvēkiem darīt zinām. Kunga Dieva gars pār mani, viņš teica, jo kungs svaidīs mani pavēstīt labu ziņu apspiestajiem. Viņš mani sūtīs pārsiet salauztās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās brīvestību, izsludināt kunga laipnības gadu un mūsu Dieva atmaksas dienu, mierināt visus sērotājus, vērsties pie Cijānas sērotājiem, pelnu vietā dot tiem rotas un sēru vietā prieka eļļu, guruša gara vietā slavas apmetni. Lūk, pieredze un pārliecība, kuru ir vērts pieņemt kā savu, kuru ir vērts paust, aizstāvēt un īstenot. Tas ir Dieva pamatvēstījums. Tā ir Dieva pamatattieksme. Tajā ir redzams un piedzīvojams Dieva gars.
Un visbeidzot, jā, drīz pēc tam, kad Jēzus šādi bija apliecinājis savu ticību un pārliecību, viņš tika nodots, izsekots, apcietināts, mocīts un nogalināts. Un varētu likties, ka palmu svētdienas atgādinājums ir skaidrs. Lai cik rūpīgi un pārdomāti tu paustu savus vislabākos nodomus, vienmēr atradīsies kādi, kas nostāsies pret tevi un gribēs tevi ieslaucīt vēstures mēslēnē, lai pateiktu, ka tu nekas neesi, tu neko nenozīmē, tu neko nevari, tu esi nevēlams, tev šeit nav vietas. Un uz brīdi var pat likties, ka šādi cilvēki ir uzvarējuši, ka viņiem ir taisnība. Jo pienāk lielā piektdiena un šķiet, ka viss ir beidzies. Nekam vairs nav jēgas. Taču šodien mēs zinām, ka, lai arī palmu svētdienas notikums ievada kluso nedēļu, tā tomēr noslēdzas pavisam negaidīti. Dieva mīlestību var noliekt, to var mēģināt aizliegt, to var mēģināt iznīcināt. Taču beigu beigās Dieva mīlestība ir lielākais spēks šajā pasaulē. Bailes, naids, gļēvums un konformisms mūsu un visu ap mums tiecas iznīcināt. Bet mīlestības pieredze tā atjauno, dziedina, dara dzīvus. Un dažkārt, lai to saprastu, lai to piedzīvotu, ir jānomirst, jānokāpj ellē un jāpiedzimst no jauna. Un varbūt nevienu reizi vien. Āmen.